Hokeju spēlēja un hokejistus trenēja gan viņa tēvs, gan vecais tēvs. Katrs savā laikā un līmenī, taču viņi dzīvoja hokejam. Tieši tāpat kā to dara Harijs Vitoliņš III, Maskavas Dinamo galvenais treneris. Tandēmā ar Oļegu Znaroku izcīnīti divi pēdējie no leģendārā kluba 14 čempionu tituliem. Tu esi tā, nu, pie sevi padomājis, nu, ko Harijs Vitoliņš pirmais vai Harijs Vitoliņš otrais teikt par to, ka Harijs Vitoliņš III šobrīd dzīvo starp, vienā ziņā starp Šveici un Maskavu un kādu vispār mūsdienās vienam cilvēkam var būt dzīvi. Es nezinu, es domāju, ka viņi, es domāju, ka varbūt kaut kur lepotos, jo domāju, tikt, teiksim, tādā struktūrā kā Maskavas Dinamo, nu, ne visiem ir iespējas bijušas, jā, varbūt mums tā sagadījās. Viennozīmīgi nepārmest man to, ka es šeit strādāju un atrodos, un tā kā man tēvs bija, es to tagad zvaigžu spēlēs sastapu to, ka viņam ļoti daudz draugi ir bijuši Krievijā, jā, arī šeit. Braukājot, jā, jo nāk cilvēki man klāt, saka, vēl, es tev tēvu atceros tur tā un tā. Un vienkārši gribu pateikt to, ka viņi atcerās. Jā, tas vien nozīmē, ka man tēvam bija ļoti daudz paziņas un draugu visā Krievijā. Latvijas izlases bijušajam kapteinim šis gads ir pirmais pie augstākās klases meisterkomandas stūres. It kā arī iepriekšējās sešas KHL sezonas viņš turpat vien ir bijis. Taču šī, it kā mazā niance, pārtopot no asistenta par galveno, ir ļoti būtiska. Šitas gads man tāds, nu, atkal ļoti stresains sanāk. Jo pirmkārt ir tas, ka brīvā laika praktiski vispār nav, jo tikko ir klubā brīvs, tā ir pie izlases, tev jāpaliek. Ja? Un plus vēl klubā liela atbildība. Viss tas ir pirmais gads, teiksim, tas spiediens arī viss, es domāju, vēl joprojām daudz dzīvo ar atmiņās ar to, kad bija divi kausi, ja, un vai tas būs kādreiz vēl sasniedzams vai nē, ja, tomēr tas spiediens visai tie jautājumi kaut kur pazīm, un tomēr tas arī tev tā mazliet, nu, varbūt kaut kur spiež virsū, ja. Reizēm sanāk varbūt līdz absurdām, ja, tu vinnē. Komanda tur 6-4, saka, tas nav mūsu rezultāts, mums 4, mēs nedrīkstam ielaist, mums vajag mazāk. To pašu komandu tu vinnē 1-0, ja, tev saka, pamaz iemests, ja, bet atkal mēs sakam, man argumenti saka, bet mēs taču neielaidām, bet vajag vairāk iemest. Tā kā vienmēr var atrast kaut kādu problēmu, ja, lai varbūt tās mākslīgi to izraisīt, nu, teiksim, ar to jāsadzīvo. To es zinu, kas man gaida, ja, jo tas, es saku, klubs ir ar lielām prasībām, tāpēc jābūt gatavam tam. Iet Oļega Znaroku pēdās. No vienas puses viņi kopā ir būvējuši komandu. Vitoliņam iespējams pat bijusi lielāka loma komandas taktikas veidošanā. Taču censties iekarot autoritāti Znaroku metodēm būtu vienkārši muļķīgi. Kopēt tas nebūtu pareizi, ja katram cilvēkam kaut kas savs. Ja. Tur saka, man reizēm vajag vairāk bļaut, vairāk lamāties. Nu, man liekas, tik cik, man liekas, es, cik laikam, cik man vajadzīgs, un tik es lamājos. Jā, reizēm man arī sprūkt ārā daudz lamvārdu un visu, un, lai parādītu pateikt viņiem. Jā. Un nu, bet nevar jau kopēt visu. Jā. Reizēm, nu, es saku, tas ir vajadzīgs laiks, lai pats saprastu. Reizēm izmainās pašu domas, piemēram, pārunā ar vadību. Ja. Vadība tev izsaka lielu pretenzijas, tev liekas, nu, štruns, visu, ko man panīm domā spēlētā, iešu un, nu, teiksim, skaldīsim, ja, visu. Tas ir tāds zinējs, kas tev iedrošina to, ka, ja no manīm prasa sniegumu, tad es no viņiem prasīšu. Zinu, man neinteresē, ja kāds kaut ko teiks, vai es gribēju šitādi, es gribēju tā vien, nu, nu, tad atkal paiet kaut kāds posms un atkal tu liekas, nu, vajadzētu savādāk mazliet izveidot. Tas ir, tu jau mācies, visu dzīvi mācies, ja. Gribas jau mācīties no citu kļūdām, ja, bet, teiksim, treneramatā tu jau tās citu kļūdas jau nepamani. Nu, teiksim, tu jau nezini, kā viņš dzīvē ar komandu runājās, ko viņš dara, ja, kā tas ir. Tas sanāk, beigās sanāk, tomēr tu mācies pats no savām darbībām. Kādā valodā tu domā?
Es zinu, visādās. Visādās. Reizēm ir tā, ka visu pārdzen galvā krieviski, jo tev tomēr jārunā viņiem un jādiskutē. Un, piemēram, viss tās sapulces, kas stāv priekšā, viss, kas man gaidāms. Protams, es visu domāju krieviski. Kā es to pateikšu, vai pareizs vārds tas ir, vai nē, vai viņi sapratīs to, vai nesapratīs. Tas viss 100 sekundēs, tu visu to domā, ja? Bet tos vārdus to ātri mēģina, protams, viennozīmīgi sāk domāt krieviski. Tāpat kā es, kad strādāju Šveicē, es visu domāju vāciski. Ja? Es domāju, kā visu to salikt, vai es pareizi būšu pateicis, vai viņš man sapratīs, vai nē, kā to visu paziņot. Tā viss tā domāšana, jā, tā kā tu domā tanī valodā, kur tu atrodies. Kad tad tu domā latviski? Tad nav spiediens šeit, ka mēs mājās esam, jā. Bet tāpat tās, zin, kā kaut kur jau zemapziņā tā pēkšņi kaut kas liekas, ka kaut kāds jautājums jāatrisina ir, jā, kas vajadz saistīts ar citas valodu, jā, tad uzreiz ir tu sāc domāt. Tāpat es arī atbraucot uz mājām, jā, pēkšņi man kaut kādas ir pārunas ar, vai kaut kas pēkšņi jāsatiekās ar kādu, kas nav vāciski, tad es galvās pārdzenu visu to, kā tas būs, kā es teikšu, kur, kas un kā vāciski. Latviski tas es, nu, domāju, tad, kad es esmu Latvijā, jā, tad, kad viss ir apkārt savēja vai ir ģimenē pie sevīm, kad viss ir savēja, bet man tas sanāk visai reti. Latvijas olimpiskās komandas karognesējs, 9 pasaules čempionātu dalībnieks, pēdējos gados izlases kapteinis, trenera amatā debitēja leģendārajā olimpiskās kvalifikācijas turnīrā Rīgas sporta pilī. Runāja, ka tieši Beresņeva asistentis Naroks un Vītoliņš bezcerīgajā situācijā 5 minūtes pirms spēles beigām ieteica vairākumā nomainīt vārdsargu. 10 gadu laikā viņu trenera karjera attīstījusies neticami strauji. Kā treneris, nu, pašlaik sanāk, ka sasniegts ir kaut kas vairāk, tāds nozīmīgāks, ja, nekā kā spēlētāji. Nekā spēlētāji karjera lielāk, tos sadalda dažādos etapos, kad es piedalījos tur olimpiādē, tā, bet tieši kā sasniegts, ja, tad medaļu ziņā, ja, tad šeit, piemēram, tādā īsā trenera karjerā jau divreiz vinnēts kauss, piemēram, pasaules kauss, ja, tas tomēr ir tāds visai liels sasniegums. Es pagaram sev vēl mierinu to, ka es esmu kā, nu, kā palīgs bijis, kā vietnieks, ja, ka tas nav tā riktīgi, teiksim, kā galvenā trenerā man sasniegts, tā kā man it kā visu vēl priekšā. Hokejā tomēr, ja kaut kas sasniedz, ja tomēr to es tur metas iekšā vai sasniedz, ja. Piemēram, Šveicas čempionātā mēs tur B līgā bijām innēkuši 2 gadus pēc kārtas to līgu, ja. Tad es zinu, ka liels nopelns bija man tieši, ja, jo es kā ārzemnieks, tad šeit ir, nu, nopelns mums visiem ir, ja, bet, nu, tā galvenā loma tomēr nebija man, ja. Tāpēc, it kā, es ceru, ka visu vēl priekšā.